Nu ko? 13 lat voblers iķeries kokā. Nu, es Edvīnam ieteicu plānu, kā viņi atgūt. Principā es nezinu, vai Edvīns piedalījās. Tu zini, kas ir liftiņš? Taisīja kādreiz bērnībā liftiņas. Šitais ir vistipiskākais liftiņš. Edvīns rādīs, kā taisa liftiņu. Kāpjot augšā kokā, viņš jau zina, ka viņš pa viņu apakaļ nekāps lejā. Kādi iepisies kāp līdz galam augšā, un tad pieķeries galam ar rokām, un mēģina viņu nostiept noliekt lejā to zaru. O? Nenolūzīs, tā ir lazda. Galvenais pieķeries ar rokām, tur bija, o, jau ir tuvāk, pagaidi. Tikai es mēģināšu jau piekļūt pie. O, tas jau ir tuvāk, tev galvenais būs jāpakarājās. O, tu jau taisa liftiņu. Juhu! Ava, maku vēl cārā. Liftiņš izdevās tikai bišiņ. Tā, pagaidi, re, kur Ričs ir aizmugurē vēl, re. Bet tev jau visā neiekļū, man liekas. Bet tas ir, galvenais ir izņem maciņu ārā. Ā, ir slaps, ja? Sanāca liftiņš, bet nu... Stūvē. Nu labi, nu es domāju, ka pietiks mums copēt, ja? Pietiks. Pietiks, ja? Man arī jābrauc mājās būs, man te... Man jāvēd mājā. Es tev savas drēbes iedošu. Kas tev? A, tev džinses apakšā? Jā. Bet džinses jau slapšu droši vien būs. Nē, savas stājas, gribēt. Atgulā. Tā, parādi. Pēc kā tu kāp? Parādi, rekaši tādi te. Redzi? 13 plāti, jā. Tad viņš nefokusē. Labi, tas tā.